esat sumināti, mīļie ventiņi, mīļie Ventspils viesi, kārtējā Ventspils dzimšanas dienā. Šajā svētku noskaņā vēlos pateikt sirsnīgu paldies visiem tiem ventiņiem, kuri neskatoties uz to, ka jau 30 gadus Latvijas robežas ir atvērtas, pasaule sagaida katru tur, kur tas vēlas, vienlaicīgi daudzi ventiņi neizmantojušo iespēju aizbraukt, bet palika gan tie, kas te ir dzimuši, gan tie, kas te atbrauca, ticot Ventspils nākotnei un kļuva par iezīmiešiem. Tādi šobrīd arī ir tagad, daudzi brauc uz Ventspili, ticot tās nākotnei. Tieši tie ventiņi, kuri ticēja un tic Ventspils nākotnei, ir radījuši neatkarīgas Latvijas skaistāko pilsētu. Pilsētu, ar kuru Ventspilieki var lepoties. Paldies, mīļie ventiņi, par darbu, par mīlestību, par bērniem, par ticību, par nākotni. Esat sumināti pilsētas dzimšanas dienā. Thank you all, but it's been no better.